Vai pastāv varbūtība, ka jūs pārstāvēsiet Latviju Eirovīzijā? 1/100. Bet, nu, noteikti mēs varētu būt kā pēdējais saumiņš vispār estrādē un ja mūsu palūkt, mēs iespējams pālī piekristu. Nē, īstenībā man nav nekāda iebilduma. Ja tikai maksāt, es esmu gatavs pārdoties. Es domāju, mēs iesūtīt savu dziesmu Eirovīzijā, tad tā visa komisija taču noķert citstrieku un aizskriet prom un ierakst pret cienu izšķaidīt, bet nu, mēs varam pamēģināt. Mēs starp citu gribējām arī pieteikties. Man radās ideja pieteikties Latvijas mūzikas gada balvai, bet tur jāmaksā 15 lati, tā dalīs maksa, tas atturēja bišķī, bet Eirovīzija mēs nākam drīzumā.